jubileja. Tad mēs vēlamies uzdāvināt saulainu puķi, ar ko rotāties. Vēlamies pateikties visiem izpildītājiem, kas šeit mums ir bijuši. Inesei Bumbierei, Jā, Piķīte, Ivars Kraucis, bet spēlēja, tas ir liels ieguldījums. Ingrīda Brečneidere. Aicinām visus māksliniekus skatavis, jā, arī Rāmanu, un Dari, un Jogitu. Paldies. Daris. Daris. Paldies. Rāmans. Es jau ar nolūku viņus saucu augšā, Ilzī saka, kāpēc tagad? Tāpēc, ka mēs visi kopā dziedāsim pēdējo noslēgumu dziesmu. Vai visus nosaucu? Visu mums rutiņai. Rutai. Dāmu deju kopa dīva, vadītāja Alda Račika, kas arī ir dejas horeogrāfe. Tad neaizmuciet prom, jo pēc tam vēl viss tā kā taps. Tā, laikam viss, jā.